visā pasaulē 1000 kilometru projām ir 5-9 nedabīgi mērekli pazemojot 3-5 kilometru. Mēs aicinam Rīgas cirku un visu Latvijas sabiedrību spērt drosmīgu soli tuvāk mūsdienīgai un humānai cirka mākslai un atteikties no dzīvnieku izmantošanas cirka izrādēs. Es esmu šeit, jo manuprāt dzīvniekiem vieta nav cirku. Mēs neesam pret cirku, mēs esam pret dzīvnieku izmantošanas cirkā. Man liekas, cirks kļūst tikai labāks, ja viņš atsakās no viduslaika paliekām un iegulda akrobātos, iegulda žonglieros, iegulda iluzionistos. Un man liekas, ka es ceru, ka Rīgas cirks kādreiz tas būs. Es vēlos, lai Latvijas sabiedrība uzzina par to, kas īstenībā slēpjas aiz nevainīgās izkārtnes ar uzrakstu cirks. Mums jāpadomā par to, ka dzīvnieks cirku ir kā cietumā. Un kā justos mēs, ja mūs netika iesēdināt cietumā, bet vēl likt tur dziedāt, dejot un stāvēt uz rokām. Tā jūtās dzīvnieks. Ir nāda palažīt koniec v etomu briedu izpozizvaņa životnev cirki. Mēs vse domājam, što životne vēpalņāju trūki za konfetku, za pohvalu svojego dresirovšika, no oni to dēlūt, потому što их уже в детстве избивают настолько, что поломать их дикую природу и починить свои воли. Даже в нашем цирке засняли, что на заднем дворе слонам кидают еду просто на грязный асфальт с маслом, с песком. Вот рядом стоят машины, и этот слон должен как раб собирать эти кусочки с асфальта. Но благодаря ему они получают славу и большие деньги. Человек, мне кажется, не задумываясь по шадам летам, всегда бегая в сабедрибе. Un es domāju, cilvēki vienkārši pieslēgt loģisko domāšanu, tad būtu ļoti labi. Tas nav ne koncerts, tas nav prieks un tas nevairo prieku. Es esmu pret to kategoriski, ka dzīvnieki tiek izmantot šādās izdarībās. Kā mēs gribam paši, lai pret mums rīkojas, tā mums arī jāmācas rīkoties pret dzīvniekiem, jo viņi ir tādi paši dzīves būtnes kā mēs. Kad es runāju telefonu sarunā cirka direktori, viņi teica, ka visus dzīvnieks pasaulē aizstāvjot vispasaules dzīvnieku konvenciju. Un tad, pēc tam es redzēju TV3 sižetā to bucenīti, kur stāv šie ziloņi, kas vispār ir dzimuši brīvībai, brīvā dabā zem saules staigāt šajā mūsu mitrajā cirkā ar tām aplupušajām cementu sienām, tajos steliņos un neietos netīros salmus. Tad es domāju, nu ko direktori savu konvenciju, ka savvaļas dzīvnieku nav. Cirka šaurajām, netīrajām telpām, jo cilvēku prieks ir viens un asāķis, dūrē ir otrs, kas šo prieku nodrošina. Es domāju, ka 21. Gadsimtā ir pienācis laiks izbēgt, izturēties tā kā mežoņiem. Manuprāt, bērniem, it īpaši bērniem nebūtu jāredz un viņiem būtu jāpaskaidro par tādu cietsirdīgu izklaidi. Un ja viņi vēlas skatīties uz dzīvniekiem, tad to var izdarīt ar ļoti daudz profesionālu dokumentālu filmu starpniecību, vai lasīt grāmatas, vai informācija ir plaši pieejama. Un tur viņi ieraudzīs, cik fēns ir tīģeris, kā viņš dabiski uzvedas un izturas. Viņš nelecinies pēc kaut kādām stīpām ar uguni cauri un kā uzvedas zilonis, kā viņi uzvedas barā, kā viņi komunicē. Nu, tas ir tas, ko bērniem vajadzētu redzēt un nevis to nepareiz brīdžu. Tad radīt par to, kas ir dzīvnieks un ko viņš dara. Ja? Jo bērns, protams, nespēja 3 vai 4 gados izvērtēt. Mēs nevaram nosodīt to cilvēks, kas nesaprot un to neapzināt, bet varbūt līdz viņiem tas aizies. Es nosodīšu to cilvēks, kas apzināt mods dzīvnieks. Un tomēr tas viss nāk cilvēkiem atpakaļ. Vienalga vai ļaunāko smurgos vai sapnī vai dzīvē. Un es ticu, ka arī šeit, Latvijā, mēs aizdomāsimies. Man radās akūta nepieciešamība nākt uz šeit, lai ne tikai Facebookā ielaikotu un pateikt, jā, kad es esmu ikā pret, bet arī ar to aktīvu līdzdalību un klātbūtni tad piedalīties šādā pasākumā, lai paustu to savu viedokli. Es domāju, ka tā ir brīnišķīga iespēja, ka mēs varam paziņot sabiedrībai, kas patiesībā notiek, un ļaut šīm būtnēm tikt sadzirdētām, ka mēs visi esam dzīves būtnes. Par humānu cīnu!